Re, viss ēters ir te! Mēs turpinām darīt visu, lai palīdzētu jums sajust, ka tā svētku nedēļa ir klāt un tie Ziemassvētki nu jau tik tiešām vairs nav aiz kalniem, bet nu, dažas lokomotīvas ir tik garas un tik smagas, ka līdz augšai nevar uzbraukt, tāpēc Gustiņš nosteidzies lejā sagaidīt vēl kādus Ziemassvētku vēstnešus, kas garām Zaķusalai arī šajā rītā braukuši. Jā, labrīt vēlreiz karienu skatītāji. Tik tiešām ne tikai garām brauc, bet arī ir piestājuši lokomotīvas svilpienas iztālēm, varbūt dzirdējāt, bet Sniegvīra ekspresis ir piestājis arī Latvijas televīzijā un šorīt Very Cool People iemiesots. Ir gatavs arī šeit piedalīties. Labrīt! Klau, kur jūs džemperīši? Vai tad nebija ekspresim tam komplektā jābūt? Vai jūs tur mainījāt savus garderobas? Nē, nu mēs vienkārši esam riktīgi sabiezējuši un varam atļauties tādu uzvalks arī pašiem. Labie laiki, traknie laiki ir. Jā, traknie laiki. Tas ir forši. Sestais gads, jā? Sešas reizes jau. Jā, sestais gads, bet divu gadu bija pauzīta, jo nu, visi izdomāja, kad iepauzēsim. Nu, mēs arī iepauzējām, kāpēc? Nē, ja var iepauzēt. Cik jūs esat attālums liels noripojuši šo sešu gadu laikā? Vai tas ir bijis tāds elektrovilciena sprintu gājiens vai kārtīgi dīzeļu lokomotīva, kas svilpdam pār laukiem iet tālu? Ir bijis, ka mēs braucam pār laukiem tālu, un ir bijis, ka mēs tikai Rīgā to darām un vairākas reizes to darām Rīgā. Šoreiz mēs darīsim tikai 25. decembrī. Mūzikas namā Daile, viens koncerts. Kurš paspēja, tas paspēja. Tā kā dažas biļetes vēl ir, un tur būs visādas foršas lietiņas jaunas arī, un arī dažas vecas lietiņas. Un varbūt būs Kristīna Prauliņa, un varbūt būs Rāls Elāds. Es saprotu, ka šorīt ir gluži prozaiski iemesli dēļ, viņi šeit nav klāt, bet no tāda ir dzīve, tāda ir organismi, gan mazie, jā. Kas uzbrūk lielajiem, gan jā, lielie, gan kas mazie. Cīnās ar mazajiem. Ja? Tā, jā, bet vispārēji ir forši. Mārim ir 39 un 7, bet viņš ir šeit, jo instrumentālisti ir no dzels. Jēziņ, vai nu ar to vajadzētu lielīties, bet nu paldies par varonību, šobām jau uz priekšu es gribētu teikt. Jā, bet viņš iedzēra karstvīnu arī, tā kā vispār. Es saprotu, jums ir savi līdzekļi, kā teikt ar to galā. Ko mēs kopumā sagaidām no šī gada ekspreša? Vai šī gada ekspresa nāks ar kaut kādiem jauniem papildinājumiem, aranžijām, vai tomēr nu, tas repertuārs ir jau tik standārtus labus ieguvis, ka tur nevajag neko variet. Nu, īstenībā, ja mēs spēlētu visus skandarbus, kas ir pieejami, tad tas būtu kaut kur 4-stundīgs koncerts, bet, kas ir sataisīts. Bet nebūs, bet būs Laura Rozenberga ir apsolījusi nākamos 50 gadus izlaist Ziemassvētku dziesmas. Divas jau viņi ir izlaidus, un vienu šogad viņi izlaida Laime tavā kabatā. Un jā, un tā kā tas gapsīs noteikti arī būs, un vēl būs šādi tādi jauni gapsīši Ziemassvētku mūsējie, jo ir pa maz Ziemassvētku dziesmas. Un jā, tā kā gapsīts būs šodien. Šodien būs ļoti standarta gapsīts instrumentālā versija par es pat neteikšu. Jā. Jo es zinu, ka tu esi sagatavojis dažas dejisoļas, kuras tu mums arī mēģinās nodemonstrēt mūsu spēles laikā. Es domāju, tiekamies 25. decembrī un izbaudam dejisoļas, ne? Es nedaudz atkāpšos ieskrējienam, bet tad pievienošos varbūt, ja. Lūdzu. We'll be right back.
Negvīra ekspreses tik tiešām klāt un nevis kaut kur klusi pār laukiem čabīni, bet viņus nevar nesajaukt, ne arī nepamanīt. Paldies par šo ieskaņu. Es domāju, ka 25. Decembris rībēs kārtīgi. Ja? Lai... Jā, tā kā gaidam, es saprotu, ka būs arī speciāls mēs, viesis ar Deju Soļevu. Tā kā 25. decembrī, ja jūs šodien to neredzējāt, jūs to redzēsiet 25. decembrī. Jāpieslīpē vēl Deju Soļi, jā, bet paldies. Elis Grafcevs, Very Good People un Snegvīra ekspreses. Paldies, ka bijāt šeit.